Jā, un tātad pēdējā ikgadējās cilvēktiesību konferences daļā mums ir vēl viena aktualitāte, kuru Covid apstākļos nebija iespēja attiecīgi piedāvāt Latvijas cilvēkiem, bet proti šī aktualitāte ir jaunā cilvēktiesību grāmata pasaulē un Latvijā, kura savulaik iznāca 2000. Gadā, jūs visi atceraties, droši vien esat izauguši šo grāmatu. Katrā ziņā tik tiešām tā informācija mums autoriem ir pienākusi par to, ka ar šo grāmatu, kuru mēs veidojām vēl savulaik Latvijas Universitātes juridiskās fakultātes cilvēktiesība institūta paspārnē, mēs organizējām, ka ar to tomēr ir izaugusi vesela paudze, ja ne divas. Jā, lai arī tik veca mēs nejūtamies. Tā, jaunajā grāmatā ir daudzas lietas. Tur ir pirmkārt nākušas klāt jomas. Es nemaz nerunāju par to, ka, protams, informācija ir bagātināta. Ja? Tas, ko es gribētu jums pateikt, man šīs otrās grāmatas veidošanas procesā, man visinteresantākais bija patiesībā viens tāds lielais atklājums, varbūt tiem, kas nodarbojās ar tiesību vēsturi, moderno tiesību vēsturi, tas būs interesanti. Ja jūs salīdzinat, kur mēs bijām 2000. Gadā, ko, protams, šī grāmata atspoguļo attiecībā uz cilvēktiesību aizsardzības mehānismiem, attiecībā uz Latvijas tiesību sistēmu un procesiem, ja? Un ja jūs paskatāties, kur mēs esam tagad, un 20 gadi nav nekas. Lielajā, kā saka, cilvēces ritējumā, tas nav nekas. Līdz ar to, tas, ko jūs redzat, ir milzīga attīstība. Un tajā brīdī, kad es to tā saredzēju, es nezinu, ko teiks mani kolēģi, bet tā, ka es to saredzēju, man tiešām palika ļoti labi. Nu, lūk, bet tas ir ne tikai stāsts par Latvijas attīstību, bet tas ir arī stāsts par starptautisko tiesību attīstību. Jo izrādās, ka arī starptautiskajās cilvēktiesībās ir noticis tāds pats ievērojams progress, ir nostiprinājušies starptautiskie cilvēktiesība aizsardzības mehānismi, ir nostiprinājušies dialogs starp starptautisko un nacionālo, kas, protams, palīdz abām pusēm. Tā ir tāda mana lielā atziņa. Un tagad mēs organizēsim šādā veidā, ka es jums nolasīšu no grāmatas tādu vispārējo definējumu par to, kas ir grāmata. Man ir lūgums no valsts prezidenta Egila Levita nolasīt izvilkumu no viņa daļas, jo, kā jūs zinat, grāmata ir vairāku autoru kopdarbs gan pirmajā redakcijā, gan tagad otrajā redakcijā. Un tad es varbūt došu vārdu Mārtiņam, es varu nojaust, kuras daļas no grāmatas tu izvilksi ārā. Es tālāk paturpināšu Mārtiņu ar dažām daļām, kas ir kopražojumā. Un beigās es došu Allai Spalai arī vārdu, kas mums pievienojās otrās redakcijas tapināšanā. Nu un tātad, kas tad mums notiek ar šo grāmatu un cilvēktiesībām? Grāmatas otrajā izdevumā cilvēktiesības turpina tikt aplūkotas pirmām kārtām kā tiesību nozare. Cilvēktiesības ir starptautisko tiesību nozare. Pamattiesības savukārt ir jēdziens, kas apzīmē cilvēkam piemītošās tiesības konstitucionālo tiesību ietvaros. Demokrātiskas tiesiskas valsts publiskās tiesības ir veidotas un attīstās tā, lai nodrošinātu plašāko iespējamo personas tiesību aizsardzību. Pamattiesību klātbūtne privātiesiskajās attiecībās arī tiek atpazīta arvien biežāk. Kopš 2000. Gada strauja nacionālo tiesību attīstība ir notikusi Eiropas Savienības integrācijas un tās tiesību telpas
paplašināšanās un padziļināšanās ietekmē. Eiropas Savienības pamattiesību harta apliecina Eiropas Savienības tiesību konstitucionalizācijas virzienu, tādējādi cilvēktiesību saturs atklājas trīs tiesību sistēmu ietvaros, kuras ir ciešā savstarpējā miedarbībā. Un, protams, šīs dienas konferences vektors bija tieši šāds. Tajā pašā laikā katram cilvēkam vienmēr būs savs viedoklis par to, kas ir cilvēka tiesības. Pasaules un mūsu reģiona prakse rāda, ka cilvēktiesību retorika var tik lietot arī politiskajās cīņās. Grāmatas galvenais mērķis ir nemainīgs, proti sniegt pēc iespējas visaptverošu un objektīvu skaidrojumu par cilvēktiesību jēdzienu, būtību starptautisko un nacionālo tiesību ietvarā, atsevišķu cilvēktiesību saturu un robežām, par mehānismiem, ar kuriem cilvēki var aizsargāt tiem piemītošās tiesības. Otrs grāmatas mērķis ir iezīmēt plašāko kontekstu, kādā būtu skatāmi cilvēktiesību jautājumi Latvijā. To vidū ir vēsturiski politiskais un Eiropas integrācijas aspekts. Notikumi pasaulē rāda, ka cilvēktiesība aizsardzība vienmēr būs aktuāla. Cilvēktiesības ir cieši saistītas ar ideju un izpratnes attīstību par to, kas ir cilvēks, kas ir sabiedrība, kā labāk to organizēt. Tādēļ cilvēktiesības nav un nevar būt arī tikai tiesību zinātnes izpētes priekšmets. Savā būtībā cilvēktiesības ir visu sociālo zinātņu izpētes priekšmets. Tās ir starpdisciplināras un dinamiskas, jo sabiedrība attīstās un mainās. Tomēr nemainīga nu jau kādu laiku ir rietumu kultūra telpā, kurai pieder arī Latvija, dzimusī izpratne par to, ka tiesiskums, demokrātija un cilvēktiesības ir tās trīs idejas, kas viena otru papildina, ir cieši saistītas un viena no otras neatraujams. Cilvēka cieņa un vienvērtība miedarbībā ar citiem cilvēkiem vislabāk var izpausties tieši demokrātiskā, tiesiskā, sabiedrības, pārvaldības formātā. Tas ir pieteikums grāmatai, un tagad prezidenta Levita viena no tapinātajām daļām, kuru viņš aicināja, lai es jums ieskicēju. Un tā ir sadaļa vispārējā cilvēktiesību teorija un dogmatika, nu, kura mums vēl ir ko darīt. Tiesības sistēma pēc jomām, kuras tā regulē, ir sadalīta nozerēs un apakšnozerēs. Tās sazarojas vēl smalkāk. Katrai jomai ir savas teorētiskās un dogmatiskās nostādes. Tās vienmēr ietver sevī augstāka līmeņa nostādes, bet pašas bieži sazarojas. Tas nozīmē, ka lai pareizi izprastu, kādu tiesību jautājumu ir jāzina, kura līmeņa teorētiskās un dogmatiskās atziņas ir jāpielieto. Tas savukārt prasa zināmas priekšstats par tiesību sistēmas kopējo uzbūvi. Citiem vārdiem sakot, lai pareizi izprastu kādu tiesību nozari, ir jāprot to lokalizēt, proti jāatrod tās vieta tiesību sistēmā. Vispārējā cilvēktiesību teorija un dogmatika risina jautājums, kas kopēja visām cilvēktiesībām. Lai šo uzdevumu veiktu, vispārējās cilvēktiesību teorijas un dogmatikas pirmais uzdevums ir integrēt augstāka līmeņa teorētisko un dogmatisko bāzi, uz ko cilvēktiesības balstās. Piemēram, ja mēs zinām, ka cilvēktiesības nacionālajā līmenī ir publisko tiesību, konkrēti konstitucionālo tiesību sastāvdaļa, tad tas nozīmē, ka uz cilvēktiesībām principā attiecināma publisko un konstitucionālo tiesību teoriju un dogmatiku.
dogmatika. Otrais uzdevums ir izejot no šīs teorētiskās bāzes, attīstīt kopējas teorētiskas un dogmatiskas nostādnes visām cilvēktiesībām. Kas tad var tikt izmantotas, piemērojot atsevišķas cilvēktiesības? Šādas kopējas nostādnes, piemēram, noteic, ka cilvēktiesības šaubu gadījumā ir interpretējamas tā, lai tās aptvērtu pēc iespējas plašāku subjektu loku un praksē varētu tikt izmantotas efektīvi, ka pretrunu gadījumā starp cilvēktiesībām un publiskajām interesēm ir jāorientējas uz modernās rietumu demokrātiskās sabiedrības modeli un jāapsver gan attiecīgo cilvēktiesību nozīme sabiedrībai, gan konkrētajam indivīdam. Latvijā 91. gada 10. decembrī tika pieņemts konstitucionālais likums cilvēku un pilsoņu tiesības un pienākumi, kuri nomainīja 98. gada 15. oktobrī pieņemtā satversmes 8. nodaļa, pārņēma pamatā rietumu kultūra telpā radušās un pilnveidotās idejas par cilvēktiesību būtību un saturu. Latvijā tikai šajā laikā sākās modernās cilvēktiesību teorijas un dogmatikas izpratnes veidošanās. Liela nozīme šajā jomā bija satversmes tiesas izveidošanai. Ar šo es jums sniedzu teorētisko ietvaru, un tagad es dodu vārdu nākamajam grāmatas autoram Mārtiņam Mitam. Paldies. Man diezgan daudz sadaļas šajā grāmatā, es pie viņām strādāju, un tā, varbūt tas interesantais secinājums bija paskatīties 20 gadu griezumā, kāda attīstība ir notikusi cilvēktiesību, jo man kā Ineta teica, principā tas 20 gadi nekas nav. No otras puses šis tas ir noticis. Un ja mēs izskrienam cauri pasaulē, tad paskatāmies reģionāli Eiropa. Attiecībā uz pilsoniskajām politiskajām tiesībām šo 20 gadu laikā ir diezgan minimāls saturisks pienesums. Virzība galvenokārt notiek uz cilvēktiesību tiesas darba efektivizēšanu, pātrināšanu. Ekonomisko sociālo tiesību jomā nav nekādu būtisku izmaiņu. Amerikas kontinentā nav nekādu būtisku izmaiņu. Āfrikas kontinentā ir izveidota un darbojas Āfrikas cilvēktiesību tiesa. Arābu valstīs ir pieņemta Arābu cilvēktiesību harta, kas nekad nav bijis tāda reģionāla instrumenta, bet nav īstenošanas mehānisma. Apvienoto nāciju organizācijas ietvaros ir pavisam neliels standartu pienesums, bet ir jūtami uzlabojumi sūdzību mehānismu izveidošanā. Īpaši svarīgs ir papildu protokols paktam par ekonomiskām, sociālajām kultūras tiesībām. Nu tad kopumā var teikt, ka globālā mērogā standartu noteikšana vairāk vai mazāk ir beigusies, varbūt izņēmums ir Arābu pasaule, notiek to slīpēšana praksē un īstenošanas mehānismu ieviešana, galvenokārt Āfrika un ANO līguma institūcijas. Un ieskatam, varbūt es nolasīšu mazu gabaliņu no kopsavilkuma attiecībā, kas parāda cilvēktiesību attīstību pat ilgākā griezumā uz starptautiskās cilvēktiesību hartas bāzes. Harta tā tad ir vispārējā cilvēktiesību deklarācija un abi divi pakti par pilsoniskajām politiskajām tiesībām un par ekonomiskajām, sociālajām un kultūras tiesībām, ko mēs varam secināt šajā brīdī. Cilvēktiesību harta precīzi ilustrē cilvēktiesību attīstību un stāvokli pasaulē, lai arī pilsoniskajām politiskajām tiesībām no vienas puses un ekonomiskajām, sociālajām kultūras tiesībām no otras puses ir atšķirīgas iezīmes, starp abu grupu tiesībām nav iespējams novilkt precīzu robežlīniju. Piemēram, pulcēšanās un biedrošanās brīvības ir vienlīdz svarīgas gan no pilsonisko un politisko tiesību viedokļa, piemēram, mītiņu un partiju dibināšana, gan ekonomisko un sociālo tiesību viedokļa.
viedokļi, piemēram, streiki un arotbiedrības. Pilsoniskās un politiskās tiesības nav iedomājums bez pozitīvu pienākumu izpildes. Piemēram, valstī ir jāiegūt liela līdzekļa, lai ieslodzījuma vietas atbilst cilvēktiesību standartiem, vai lai tiesu sistēma darbotos raiti. Ir virkne nekavējoši īstenojama ekonomisko, sociālo un kultūras tiesību, kuru aizsardzība tiesā nav atkarīga no tā, vai dalība valsts veic kādus pasākumus to pakāpeniskai īstenošanai, piemēram, tiesības uz vienlīdzīgu samaksu par vienlīdzīgu darbu vīriešiem un sievietēm. Vairāk nekā 70 gadus pēc vispārējās cilvēktiesību deklarācijas pieņemšanas starptautiskajam paktam par ekonomiskajām, sociālajām un kultūras tiesībām tika pievienots fakultatīvais protokols, kurš arī paredz individuālo un kolektīvo sūdzību mehānismu. Abiem paktiem ir pievienojies absolūti lielākais vairums pasaules valstu. Starptautisku kontrolu sūdzību mehānismu ietvaros pilsoniskajām politiskajām tiesībām ir atzinušas aptuveni 58% valstu, bet ekonomiskajām, sociālajām un kultūras tiesībām aptuveni 12% valstu. Cilvēktiesība attīstība notiek samērā lēni, bet nepārtraukti. Ja 48. Gadā, kad tika pieņemta vispārējā cilvēktiesību deklarācija, valstis vēl varēja aizbildināties ar pilnīgi atšķirīgu izpratni par cilvēktiesību standartu saturu, tad šodien, pateicoties paktos izvērstajām tiesībām un starptautiskajiem kontrolas mehānismiem, jo īpaši sūdzību mehānismiem, kā arī miedarbībai ar citiem universālajiem un reģionālajiem mehānismiem, cilvēktiesību standarti ir pietiekami formalizēti. Taču izpratne par tiem turpina attīstīties, tāpat kā starptautiskie kontrolas mehānismi, kuru attīstība notiek salīdzinoši lēnāk. Un tas lielais secinājums ar nelielu humoru, es gribētu teikt, ir sekojošs. Starptautisko tiesību dabu trāpīgi raksturojas Amerikas tiesību zinātnieks Louis Hankins, proti. Gandrīz visas nācijas ievēro gandrīz visus starptautisko tiesību principus un gandrīz visas savas saistības gandrīz visu laiku. Šis secinājums vienlīdz ir attiecināms arī uz cilvēktiesībām. Es domāju, ar šo visnotaļ optimistisko secinājumu es arī beigšu. Paldies! Paldies Mārtiņam, paturpinot par šo tiesību tvēruma un robežu attīstību, es vērsīšu uzmanību uz to, ka grāmata ir veidota tā, ka jums, protams, tiek sniegts pilnīgs ieskats visās tiesībās, ja, gan pilsoniskās, politiskās, ekonomiskās, sociālās kultūras un tās augtajās solidaritātes, bet tad grāmatā ir īpaša uzmanība pievērsta atsevišķu cilvēku grupu tiesībām. Un es gribu sniegt tādu lasījumu no sadaļas par bērnu tiesībām, kas ir būvēta balstoties uz savulaiks Andras Garsvānis veidoto sadaļu, kuru es papildināju, un arī attiecīgi uz Ievas Leimanas Veldmejeras sadaļu par sieviešu tiesībām. Tikai tažu izvilkumu. Un tomēr pasaulē bērnu tiesības ikdiena tiek pārkāptas visdažādākajos veidos, jo ir taču tik vienkārši aizskart vājāko. Šādā situācijā valsts institūcijām ir īpaša atbildība izveidot tādu tiesību aktu un institūciju sistēmu, kas ir spējīga bērnam palīdzēt un viņu aizsargāt. Sievietes, tāpat kā bērni, personas ar invaliditāti, seniori, minoritātes, bēgļi un patvērumu meklētāji vēsturiski vēl ar vienu ir viena no sabiedrības mazaizsargātajām grupām. Iemesls tam, ka sieviešu tiesības cilvēktiesība ietvaros tiek izceltas kā atsevišķa tiesība kategorija, ir meklējams vēsturē, analizējot sievietes situāciju iepriekšējos gadsimtos. Jā, nu un tad runājot par tendencēm un perspektīvām sieviešu tiesību jomā, es varbūt minēšu šādu rindkopu, lai gan starptautiskā mērogā un atsevišķās valstīs arī nacionālajā līmenī eksistē tiesiskie mehānismi sieviešu tiesību aizsardzībai dzimumu līdztiesības jomā vēl ir daudz darāmā. Aktuālākās sieviešu tiesību problēmas pasaules valstīs ir vardarbība ģimenē, sieviešu un meiteņu tirdzniecība. Tāpat vēl ar vienu aktuāli ir sieviešu līdztiesība un politiskā līdzdalība valsts procesos, kā arī augstākā
līmeņa biznesa vadībā un sieviešu un meiteņu aizsardzība karadarbības zonās. Un varbūt tie no jums, kas jau ir iegādājušies grāmatu, jūs arī redzēsiet, ka ļoti izvērsta un jauna, pilnībā jauna nodaļa ir veltīta arī LGBTI personu tiesību jautājumiem. Un visbeidzot, es arī gribētu aiziet līdz šiem mehānismiem, jo, protams, kā mēs runājām, valstī ir pozitīvais pienākums un valstus kopienā ir pozitīvais pienākums radīt tik tiešām katra cilvēka tiesība aizsardzības mehānismus, kas darbojās efektīvi. Un plašajā sadaļā par apvienoto nāciju organizāciju, kura nu, ir atgriezusies arī mūsu informācijas telpā, ņemot vērā Krievijas izraisīto karu Ukrainā, attiecīgi par apvienoto nāciju organizācijas mehānismiem, grāmatā ir teikts sekojoši. Lai arī gadu desmitu gaitā, kopš darbojas ANO ietvaros nostiprināto cilvēktiesību standartu uzraudzības mehānismi, to darbības metodas mainās un pilnveidojas, tomēr centrālā ideja paliek. Proti, šie mehānismi ir veidoti tā, lai norisinātos nepārtraukts dialogs dalībvalstu un mehānismu starpā. Tādēļ periodiskiem valstu ziņojumiem par cilvēktiesību saistību izpildi ir piešķirta centrālā vieta valstu saistību uzraudzības konceptā. Valstu ziņojuma sagatavošanai, esot centrālam dialoga elementam, jānorāda, ka dažādās valstīs ziņojuma sagatavošanas process atšķiras. Var teikt, jo demokrātiskāka valsts, jo plašāka ir sabiedrības iesaistīšanās valsts ziņojumu sagatavošanā. Latvija uz citu ANO dalībvalstu fona ir izaugusi par cieņpilnu dialoga partneri, lai arī ziņojuma sagatavošana prasa lielu valsts resursu, Latvija ir to valstu vidū, kas mēģina savas starptautiskās saistības pildīt iespējami godīgi un saulaicīgi. Sniegtās rekomendācijas un noslēguma secinājumi, kā to uzskatāmi rāda šī grāmatas sadaļa, ja tās būtu saulaicīgi īstenotas Latvijā, tas būtu ātrāk sekmējis gan modernas, cilvēktiesībām atbilstošas tiesības sistēmas, gan tiesību aizsardzības nostiprināšanu valstī. Un pie šīs domas es vēršos pie vēl vienas grāmatas autors Alles Spalas, jo mēs tieši esam nonākuši pie mehānismiem un varbūt centrālā mehānisma. Alva, lūdzu. Dien. Man ir bijis... Tātad man bija iespēja strādāt grāmatā pie sadaļas cilvēktiesība aizsardzības mehānismi. Liels paldies profesorai Ziemelē, ka viņa mani uzrunāja un uzticējās un uzaicināja pievienoties autoru komandai. Un pēc 20 gadiem grāmatā ir tikai jauns saturs, bet arī viens jauns autors. Es to tiešām ļoti novērtēju un pasaku lielu paldies. Un kā jau šeit tika atzīmēts, tieši šo 20 gadu laikā ir notikusi, teiksim, milzīga attīstība tieši cilvēktiesību aizsardzības mehānismu jomā. Ir pieaugusi gan izpratne par cilvēktiesību aizsardzības mehānismiem, gan arī, teiksim, personu aktivitāte, izmantojot šos mehānismus. Un viens no šādiem mehānismiem, protams, ir arī satversmes tiesa, jeb... Precīzāk, konstitucionālās sūdzības institūta ieviešana un kopš 2001. Gada Latvijā jebkurai personai ir tiesības vērsties satversmes tiesā, lai aizsargātu savas pamattiesības. Un tāpēc es nolasīšu dažus fragmentus no sadaļas par satversmes tiesu. Satversmes tiesā var aizstāvēt visas pamattiesības, kas ietvērtas satversmē. Kā arī tādas cilvēktiesības, kuru garantēšana Latvijai saistoša ar starptautiskajiem cilvēktiesību līgumiem. Satversmes tiesa ir norādījusi, ka starptautiskās cilvēktiesību normas un to piemērošanas prakse konstitucionālo tiesību līmenī kalpo kā interpretācijas līdzeklis, lai noteiktu pamattiesību un tiesiskas valsts principu saturu un apjomu.
cik tālu tas nenovad pie satversmē ietverto pamattiesību samazināšanas vai ierobežošanas. Satversmes tiesa atsevišķos gadījumos ir tieši definējusi pamattiesību aizsardzības augstāku līmeni satversmē nekā starptautiskajos līgumos. Piemēram, satversmes 92. Pants tiesības uz taisnīgu tiesu. Un satversmes tiesa ir norādījusi, ka persona tiesības iesniegt konstitucionālo sūdzību ietilpst arī satversmes 92. Panta tvērumā, kas garantē personai tiesības uz taisnīgu tiesu. Ar konstitucionālās sūdzības palīdzību personām ir iespējams tieši iesaistīties konstitucionālās kontrolas procesā un aizsargāt savas pamattiesības, apstrīdot satversmes tiesā normatīvo aktu vai atsevišķu tiesību normu atbilstību augstāka juridiskā spēka tiesību normām. Vienlaikus šādas kontrolas tiesiskās sekas ir plašākas, jo apstrīdētā norma ir attiecināma ne tikai uz konkrēto personu, bet uz noteiktu atsevišķos gadījumos pat neierobežotu personu loku. Satversmes 85. Panta otrais teikums piešķir satversmes tiesai ekskluzīvu kompetenci tiesību normu kontrolas ietvaros atzīt apstrīdētās normas par spēkā nēsošām. Līdz ar to, konstatējot pretrunu starp apstrīdēto tiesību normu un augstāku juridiskā spēka tiesību normu, satversmes tiesa vienlaikus atzīst tiesību normu par spēkā nēsošu. Pamatojoties uz satversmes tiesas spriedumu, apstrīdētā tiesība norma tiek izslēgta no tiesību sistēmas. Nosakot satversmes tiesas spriedumu spēkā stāšanās brīdi, jāņem vērā, ka satversmes tiesas uzdevums ir pēc iespējas novērst konstitucionālās sūdzības iesniedzēja pamattiesību aizskārumu. Tāpēc satversmes tiesas sprieduma atpakaļvērstam spēkam ir īpaša nozīme pamattiesību aizsardzībā, jo tā var būt vienīgā iespēja personas pamattiesību aizsardzībai. Satversmes tiesa spriedumā var noteikt arī saistošas norādes pamattiesību efektīvai notrošināšanai, piemēram, nosakot sprieduma izpildes mehānismu vai pagaidu noregulējumu līdz jauna normatīvā regulējuma pieņemšanai. Tas ir neliels fragments no sadaļas, bet es varbūt nedaudz paturpināšu arī ar dažām tēzēm, kas nav ietvertas grāmatā, bet kuras ir aktuālas arī kontekstā ar konstitucionālo sūdzību un satversmes tiesas spriedumiem. Un kā jau šodien tika atzīmēts, ka tiesības uz taisnīgu tiesu ir ļoti plaša satura tiesības no pieejas tiesai līdz sprieduma izpildē. Un arī attiecinot to satversmes tiesu, arī konstitucionālās sūdzības institūta ietvaros, tās ir ne tikai pieejas satversmes tiesai, bet arī satversmes tiesas sprieduma izpilde. Un šobrīd lūkojoties, teiksim, satversmes tiesas spriedumu izpildes procesā, mēs varam konstatēt, ka atsevišķos gadījumos tieši šobrīd ir tādi spriedumi, kas nav izpildīti, un tie ir saistīti ar, vismaz šobrīd, ar mūsu valsts, teiksim, politisko kultūru un arī ar vēlēšanu procesu, kur mēs varam vērot, ka pirms vēlēšanu laikā satversmes tiesas spriedumi, jeb konkrēts spriedums, netiek pildīts tādā veidā, teiksim, nodrošinot kaut kādu savu politisko neutralitāti vai tieši pretēji uzrunājot vai neuzrunājot savus vēlētājus. Bet es ar ļoti lielu cerību sagaidu, ka pēc jaunās valdības izveidošanas un uzsākot darbu jaunam parlamentam, ka parlamenta attieksme pret satversmes tiesas spriedumu izpildi nemainīsies un atbilstoši tiesiskas valsts pamatprincipiem un varas dalīšanas principam tie tiks pildīti. Un kā piemērus varbūt varu atsaukt vienu vēsturisku piemēru, kad vienā lietā, un tā bija lieta par pensijas samazināšanu, satversmes tiesa sprieduma izpildēja, teiksim, spriedumā ietvēra veselu mehānismu un gandrīz 5 gadus sprieduma izpildēja. Proti bija jāatgriež visa nauda, kas pensionāriem tika ieturēta. Bet bija vēlēšanas, ārkārtas vēlēšanas, vai arī
nu, tā tad viens, man liekas, ka bija ārkārtas vēlēšanas, jo spriedums bija 10. gadā, vēlēšanas bija gan 10. gan 11. un 11. gadā, tātad pirms vēlēšanām, tieši otrādi politiķi bija pieņēmuši regulējumi un raduši iespēju Satversmes tiesas spriedumu izpildīt ātrāk. Nu, tātad, noslēdzot šo te mūsu šīs dienas diskusiju un tēmu, es gribētu pateikt, ka cilvēku tiesības pastāv tikai teorētiski, ja nav paredzēti to īstenošanas un aizsardzības mehānismi. Un pat radot aizsardzības mehānismu, arī Satversmes tiesas, teiksim, veidolā, ir jābūt nodrošinātai arī Satversmes tiesas spriedumu izpildē. Paldies! Jā, es varu tikai pievienoties Allē, ka lai darbotos tiesības uz taisnīgu tiesu un lai cilvēku tiesības tiktu ievērotas, protams, ka gala beigās spriedumi ir jāizpilda un par to vienkārši nedrīkst būt nekādu sarunu. Un noslēdzot to, es pēdējā rindkopa grāmatas pēdējā lapā. Līdz ar to loks ir it kā noslēdzies. Esam atgriežušies pie tā, ka katram ir jāzina savas tiesības, tās brīvi jāizmanto un jāseko līdz tam, kā tās tiek aizsargātas ar dažādu pieejamo mehānismu starpniecību. Bet valsts varas funkcija īstenotājiem ir pienākums, kurš izriet no politiskajiem un juridiskajiem apsvērumiem, piemēram, valstu saistībām un ilgtspējas, pieņem tādus lēmumus, kas ļauj šīs tiesības cilvēkam izmantot. Un ar šo grāmatas ātrais lasējums beidzās, man vēl ir pēdējie pateicības vārdi. Es tiešām gribētu pateikt to, cik man ir ļoti patīkami strādāt kopā ar tiesu namu aģentūru, ar kolēģiem Lolitu un Signi. Un tas mums tagad ir tāda ļoti intensīva un pastāvīga sadarbība. Tiešām paldies par milzīgu atbalstu un par to darba kvalitāti, ko jūs piedāvājat visu cieņu. Tāpat paldies šīs grāmatas sagatavošanā tātad autoriem, kas ir šeit, autoriem, kas man nevarēja pievienoties, jo nav vispār šobrīd Latvijā uz vietas, otrā papildinātā izdevuma autoriem, tātad Anhelitai Kamenskai un arī Nilam Muižniekam, un kā jūs redzējāt, valsts prezidents man bija nodevis ziņu priekš jums. Visbeidzot Rīgas juridiskajai augstskolai, es biju tas retais Latvijas profesors, kuram tomēr bija iespēja arī no savas augstskolas saņemt palīdzību tajā, ka man bija asistents šajā procesā, kas, manuprāt, Latvijā vēl tik bieži nenotiek. Un es gribu pateikt paldies juridiskajai augstskolai un arī tolaik studentei, ļoti labai studentei Paulai Šimkusei, jo, protams, ka šis darbs visi piekritīsiet, bija ļoti, ļoti apjomīgs. Bet nu tas ir izdarīts, un es aicinu jūs visus lasīt un smelties idejas jūsu darbam. Līdz ar to, šī gada tātad cilvēktiesība konference ir noslēgusies. Es saku lielu paldies visiem klātesošajiem šeit Rīgas juridiskās augstskolas telpās. Es saku visiem tiem, kas sekoja mums līdzi arī attālināti dažādās platformās. Un mēs noteikti solam, ka mēs būsim atpakaļ nākamajā gadā. Paldies jums!